Ar gaudojošām sirēnām policijas autokolonas pavadībā Pāvels Durovs pamet Francijas Nacionālā krāpšanas apkarošanas biroja ēku. Šeit viņš uzturējās kopš pagājušās sestdienas, kad Francijas policija viņu aizturēja Le Bourget lidostā pēc nolaišanās privātajā lidmašīnā. Pret Durovu sākta oficiāla izmeklēšana un viņam aizliegts pamest valsti. Turklāt brīvību viņš ieguva tikai pēc 5 miljonu eiro drošības naudas samaksas. Krievu miljardierim, kuram ir arī Francijas pilsonība, divas reizes nedēļā būs jāierodas policijas iecirknī. Prokuratūra viņam izvirzījusi 12 apsūdzību. To skaitā sazvērestībā, lai organizētā grupā tiešsaistes saziņas lietotnē Telegram veiktu krāpnieciskas darbības, par līdzdalību bērnu pornogrāfijas izplatīšanā, par narkotiku izplatīšanu, atteikšanos sadarboties ar varas iestādēm. Durovs notikušo nav komentējis, bet viņa advokāts apsūdzības kategoriski noliedz. Kā jau es teicu, kopā ar saviem kolēģiem, mums ir tikai viens paziņojums. Telegram pilnībā atbilst visiem aspektiem Eiropas digitālajās regulās. Tas tiek moderēts pēc tādiem pašiem standartiem kā jebkura cita sociālā lietotne. Un vēlos piebilst, ka ir pilnīgs absurds uzskatīt, ka lietotnes īpašnieks būtu iesaistīts jebkādās kriminālās darbībās, kas neskar viņu nec tiešā, nec netiešā veidā. Kritiku par Durova arestēšanu un pret viņu sākto izmeklēšanu izteikuši arī vairāki citi pasaulē populāru lietotņu īpašnieki. Piemēram, lietotnes X īpašnieks Elons Musks apsūdzības nosaucis par propagandu un aicina Durovu pilnībā attaisnot. Kremlis, kurš pats apsūdzēts par cilvēktiesību pārkāpumiem un vārta brīvības aizliegumiem un tur apcietinājumā tūkstošiem politieslodzīto, norādījis, ka Francija tagad graujot vārta brīvību visā pasaulē un apsūdzības pret Durovu esot politiska vajāšana. Francijas prezidents Emmanuels Macrons jau iepriekš norādījis, ka Durova apcietināšana un pret viņu sāktā izmeklēšana nav politiski motivēta. Lietotne Telegram ir viena no pasaulē populārākajām interneta saziņas vietnēm. Tajā ir gandrīz miljards reģistrētu lietotāju, taču kompānija jau gadiem atteikusies pievienoties vairākām starptautiskām programmām, lai atklātu un izņemtu no aprites narkotiku tirdzniecības sludinājumus un bērnu pornogrāfijas saturu. Telegram piedāvā pilna mēroga šifrēšanu. Tas nozīmē, ka lietotāju sūtītās ziņas redz tikai tās sūtītājs un saņēmējs. Tādēļ Telegram ir ļoti piemērota nelegāla satura izplatīšanai. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.